Aizputs novada skola tautisko deju kolektīvu pirms lieldienām pulcējās vienkopus, lai iedejotu pavasari, kā arī lai žūrijai parādītu savu mācību gadu veikumu. Pirms došanās uz lielās skatuves kultūras nam mazajā zālē sastopam Dzērves pamatskolas dejotājs un viņu skolotājs. Vai tad ir nācies saskaitīt, ka šodien jau ir bizes sapītas? Es jau vairs neskaitu, cik nāk tik ir, bet kopā jāsapina 18. 18 galvām, jeb 18? Nē, 18 bizes. Katrai meitenei tātad katrai divas? Katrai pa divām, jā. Kāds šodien ir tās sajūtas pirms šīs te notikuma, pirms šīs te skates, kolektīvs tā kā gatavs ir? Nu, centāmies mēs. Bija jau visādas slimošanas un viss pa vidām, bet pagas tūlīt lēni. Bet pavasars nāk un dancot arī vairs netīk, bet nu, jācer, ka būs labi. Ir vēl kādi dancīši, kas jāiemācās, kas vēl līdz galam nav iemācīti. Bet līdz jūnijām paspēsim. Kas te tur ir tas grūtākais, tie pastulis ir? Tā, lai neatsienās vaļā pēc tam, dejojot. Tas mezgals, tas īstais jausien un stingrais. Bet tā sasaitēšana nav tas grūtākais? Nu, principā nē. Galvenais ir, lai neatsienās vaļā. Un cik tad jums šodien to pastulu jāsasien ir bijis? Nu, kāds 10 jau būs droši vien. Nu, vēl stāv, jā. Kādi jūsu dejotāji ir īstenībā šajā pavasarī? Un vai šodien ar tā skate nav tā bailīgi mazliet? Nu, mazliet bailīgi ir, bet viņi man tādi ļoti aktīvi, jautri. Nu, es domāju, ka viss būs kārtībā. Viņi tādi atraktīvi bērni man vienmēr ir bijuši. Kāds izdzēru skolas dejotājs Vendija, Madara un Justīna, tad satraukumu nesot, jo dejot ļoti patīkot.
Uz Aizputs kultūras nams skatuves savu veikumu skatītājiem un žūrijām rādīja dejotāji no Aizputs vidusskolas, Aizputs bērndārza pasaciņa, Dzērves un Aizputs pagasta pamatskolām. Katrs kolektīvs izdejoja divas dejas, tādējādi parādot savu gatavību deju svētkiem, kas 4. Jūnijā norisināsies Liepājā. Mans kā žūrijas vērtējums, arī kā speciālistu vērtējums ir sakojošs. Es domāju, ka Aizputs ir sagatavojusies. Ir dažas lietas, kas viņiem vēl ir jāatstrādā, bet līdz 4. Jūnijam vēl ir laiks. Un es domāju, ka viss būs kārtībā. Un es ļoti priecājos, ka šeit vēl ir cilvēki, kas dejo. Sāk Dremna, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.